Ja jūs vēlaties risināt uzdevumus mācību platformā Geotask.eu, nepieciešams tajā reģistrēties. Kad jūs to esat izdarījuši, jums ir izvēles iespējas risināt uzdevumus matemātikā, fizikā vai ķīmijā. Ja jūs izvēlaties risināt matemātikā, sistēma jums piedāvās divus variantus. Vai nu algebra, vai nu ģeometrija. Tiklīdz jūs būsiet izvēlējušies konkrēto priekšmetu, sistēma jums atvērs atlases logu. Šeit jums ir iespēja norādīt konkrētā uzdevuma numuru, ja jums tas ir iepriekš zināms, un izvēlēties priekšmetus, klases, tēmas. Šai gadījumā sistēma mums jau piedāvā algebru, jo iepriekš mēs to bijām izvēlējušies. Bet šis ir tas brīdis, kad jūs šo priekšmetu varat mainīt. Jūs varat nomainīt uz ķīmiju, uz fiziku vai uz ģeometriju. Šajā gadījumā izvēlēsimies algebru. Jums ir iespējams arī izvēlēties klasi. Mēs izvēlamies 7. Klasi un jums ir iespēja izvēlēties arī tēmu. 6. Klases tēma un apakštēma. Ja jūs nevēlaties izvēlēties tēmas un apakštēmas, jūs šos laukus varat atstāt tukšus. Šajā gadījumā sistēma jums piedāvās uzdevumus, kas ir algebras priekšmetā 7. Klasē. Tāpat jums ir iespēja nenorādīt klasi. Ja jūs norādat tikai mācību priekšmetu, tad sistēma jums piedāvās risināt visus uzdevumus, kas ir sistēmā pieejami zem algebras priekšmetu. Attiecīgi tie būs 7., 8. un 9. Klašu uzdevumi. Kā arī jums ir iespēja risināt uzdevumus, kurus līdz šim jūs esat atrisinājis nepareizi, jo sistēma par jums uzkrāja jūsu profilā datus un ir iespēja pie šiem uzdevumiem atgriezties, vai arī ieklikšķinot attiecīgo āķīti, jūs varat izvēlēties risināt līdz šim nekad vēl nerisinātos uzdevumus. Sistēma jums šos piedāvās. Lai jūs risinātu kādu no tiem uzdevumiem, veicat savu atlasi. Šajā gadījumā mēs izvēlamies racionālas skaitles apakštēmā un izvēlamies uzdevumu. Sistēma mums atver mūsu izvēlēto uzdevumu, kuru mums šobrīd vajadzētu atrisināt. Ja jūs ievedāt atbildi pēc risināšanas nepareizu un nospiežat pārbaudīt atbildi, sistēma dos jums signālu. Kas nozīmē, ka šis uzdevums ir atrisināts nepareizi. Ja jūs ierakstīsiet pareizu atbildi un nospiedīsiet pārbaudīt atbildi, šādā veidā sistēma jums paziņos, ka jūs atbildējāt pareizi. Jums ir vēl viena iespēja mums paziņot par kādajiem trūkumiem, nepareizībām, nepareizi sastādītu vienādojumu vai jūsuprāt nepareizu atbildi, tad tiešaistē izvēloties šo atslēdziņas simbolu, jūs mums varat atsūtīt paziņojums, tiks izskatīts un jums tiks uz viņu atbildēts. Kā arī, ja jūs esat reģistrējies sistēmā kā skolotājs, uzspiežot zvaigznīti, jums ir iespēja šo uzdevumu pievienot pārbaudas darbu sarakstam, kā arī nosūtīt uz printēšanu. Lai risinātu nākamo uzdevumu, jums ir jāuzspiež uz šīs ikonas, kur rakstīts nākamais uzdevums. Un sistēma jums atvērs tajā pašā jūsu atlases filtra ietveros nākošo pieejamo uzdevumu. Ja jūs vēlaties atrast šo konkrēto koordināti, kurai šis uzdevums ir piesaistīts, tad jūs sistēmas labajā pusē šajā logā varat redzēt visus uzdevumus, kas jums ir jāatrisina, lai atvērtu konkrēto koordinātu un uzzinātu slēpņu koordinātu. Lai jums veicas uzdevumu risināšanā!